Re, viss ēters ir te! Bet viena kļūme un liela daļa Latvijas paliek bez interneta un telefonu sakariem. Šodien sakaru pārtraukumu izraisīja avārija, kas esot notikusi darbu laikā un tās iemesls – cilvēciska kļūda. Par notikušo vairāk stāsta Krišs Kairis. Ap pulksteni 3 pēcpusdienā šodien daudzi Latvijas iedzīvotāji nonāca zināma šoka stāvoklī. Apmēram 20 minūtes lielai daļai sabiedrības pazuda iespēja vienam otru sazvanīt, kā arī brīvi lietot internetu. Problēmas sakne – tehniska kļūda Latvijas valsts radio un televīzijas centra infrastruktūrā. Pakalpojumi tika atjaunoti pēc to kritiskuma. Tātad sākumā tika atjaunoti divu mobilo operatoru operatoriem sniegtie pakalpojumi, pēc tam elektronisko sakaru operatoriem, kas nodrošina arī interneta pakalpojumus, tādu valsts pārvaldes interneta vietnēm un attiecīgi interneta vietnēm jau citiem klientiem. Tikmēr daļai e-paraksta klientu pakalpojums pirms neilga brīža vēl nebija pilnībā atjaunots. Cilvēciskā kļūda, kas izraisījusi avāriju, ir identificēta. Un tomēr LVRTC, ņemot vairāk atbildi par kritisko infrastruktūru, konkrētāk publiski par to pastāstīt šobrīd nevar. Tiks veikta izmeklēšana, attiecīgi strādās izmeklēšanas komisija, kas salīdzinoši īsā laikā arī izdarīs secinājumus, lai šādas situācijas neatkārtotas. LVRTC tehnisko problēmu dēļ ar īslaicīgiem traucējumiem nācās saskarties vairāku operatoru klientiem. Tai skaitā arī daļai Tele 2 klientu. Līdzīgi kā daudziem citiem uzņēmumiem, šodien arī daļai mūsu klienta LVTC tehnisko problēmu dēļ īslaicīgi nestrādāja atsevišķi pakalpojumi. Mūsu gadījumā pamatā tie bija balss zvani, tāpat arī bija ietekmēta, piemēram, Tele2 e-veikala darbība. Taču šie traucējumi visai ātrā laikā tika novērsti. Valsts radio un televīzijas centrs pēc notikušā vērtēs vēl vienu jautājumu. Kādēļ vienam pievedam saskaroties ar tehnisku ķibeli, šoreiz nav notikusi pārslēgšanās uz otro, kas attiecīgi ļautu turpināt nodrošināt pakalpojumus. Krišs Kairis, Ingus Graudiņš, Latvijas.